Māte cīņā un sirsnībā. Lai slavēts Jēzus Kristus, skan raidījums Agape, un ar jums kopā ir šī raidījuma veidotāja Māra Sadauska. Un man patiešām liels prieks, ka mūsu studijas ciemiņš šodien ir kontratenors, mākslinieks un brīnišķīgs cilvēks Sergejs Jēgers. Labdien! Bija iespēja dzirdēt neparastu ierakstu no albuma Duende, kuru es kopā ieskaņoju ar saksofonistu Arti Gāgu, Cezārs Franks, Panis Anģelikus. Varētu teikt, ka šāds salikums pasaulē bija pirmais un pagaidām vienīgais. Jā, un šobrīd ir laiks, kad mēs gatavojamies Kristus augšām celšanās svētkiem, kad ir tāds klusais laiks, pārdomu laiks, un tādēļ arī aicinājam jūs uz raidījumu Agape, lai jūs padalītos ar cilvēkiem par savu ikdienu, par to, kas jūsu dzīvē ir vērtības. Kādas jums šķiet šobrīd tās galvenās lietas, kas jums ir svarīgas? Nu kā jau jebkuram cilvēkam noteikti, lai apkārt viss būtu sakārtots, lai būtu ģimene, lai būtu miers, lai būtu tāds priecīgs prāts, līdz ar to daudz apstākļu sakritība var būt katram citādāka, bet jādomā jau vispirms, jo cilvēks tā ir iekārtots, ka viņš vispirms domā par sevi, un lai būtu tāda harmonija, tad laikam, kā es saku, ir jādara tas, kas patīk, ir jāpalīdz cilvēkiem, kur ir vājāki, ir jāsaprot citādākus cilvēkus, ir jābūt līdzcietīgākam. Par šīm lietām es runāju gandrīz vienmēr, tā ir mana ikdiena, jo mans labdarības fonds pastāv jau 11. Gadu, tas ir privāts kā mana mākslinieka ar sabiedriskā labuma statusu, ar saviem pienākumiem, kas uzliek, protams, ļoti daudz pret līdzcilvēkiem, kur ir apkārt, un mēs, mazā Latvija, jau ar 100 gadiem varam būt lepni par to, ko mēs esam sasnieguši, varam domāt daudz tālāk un izvērtēt to, ko mēs esam paši sasnieguši savā dzīvē un globālā lielā mērogā, lai veicinātu un iesētu joprojām to sēklu, ko sauc par labestību. Kā jūs šī sēkla ir iesējusies? Kā jūs esat arī, varbūt, izvēlējies to ceļu, šo te labestības ceļu
ar ko jūs arī varat palīdzēt cilvēkiem caur mūziku. Kas jums tas bijis savā laikā? Jā, ar labdarību jau cilvēks nav spiests nodarboties, tas varētu būt tikai kā sirds aicinājums, kā tāda brīva griba. Tas ir arī atkarīgs no tā, kā tu esi audzināts, kādā ģimenē tu esi audzis. Mana labdarība ir dzimusi no sāpēm, un tā ir devusi man ļoti daudz, neskatoties uz to, ka bērnībā tika atņemts visdārgākais, kas var būt. Tā ir māte, un mēs uzaugām pie mūsu omas, trīs bērni, mūsu māte 22 gadu vecumā gāja katastrofā bojā, un mēs palikām četri bērni, maziņi. Un no tās dienas laikam jau arī viss mainījās, un oma mūs stingri audzināja, mums bija labas skolas, mums bija labi skolotāji, tā kā ģimenē dzīve meta kūleņus, un tā kā mūzikā ir rondo forma, kad mēs atgriežamies tur, kur mēs esam sākumā bijuši, kā saule apaļa, kā pulkstens, tā mēs arī esam tādi mazi zobratiņi, un ejam uz priekšu, bija dzīvē nolikti mērķi, savām māsām teica, ka mums ir jābūt labām izglītībām, mums ir jāizaug pa laviem cilvēkiem, lai mēs spētu palīdzēt, un to mēs arī darām. Manā fondā māsa strādā, mēs esam trīs cilvēki, un, protams, kā brīvprātīgie mani draugi, mēs palīdzam bērniem, kuriem ir veselības problēmas, veidojam labdarības pasākumus, lai piesaistītu līdzekļus un samaksātu kādam varbūt lielāku operāciju vai nopirkt zāles vai kādu skolu aprīkot ar nepieciešamajām lietām vai kādai slimnīcai nopirkt to, ko valsts nevar garantēt. Tā nav misija, tas ir darbs, es daru to, kas man patīk, man ļoti patīk tas, ko es daru, jo man labā roka ir mūzika, man kreisā roka ir labdarība, es ļoti daudz ar cilvēkiem runāju un mēģinu iesaistīt savā komandā, un to cilvēku ir arī vairāk un vairāk, jo nevienmēr ir vajadzīga liela nauda, ir vajadzīgs tavs atbalsts, tavs intelektuālais īpašums, atbraukt, aizbraukt, palīdzēt tādas lietas, kur tik tiešām nav vajadzīgi daudz līdzekļu, kā piemēram, viena mana māsa joprojām turpina strādāt bērnumā, jo es arī strādāju bērnumā 10 gadus paralēli, kad es mācījos un dienas aprūpes centrā Saule par mūzikas skolotāju, mūzikas akadēmijā mācījos un Šveicē senās mūzikas akadēmijā. Un tagad es domāju, nu, ka cilvēks tomēr var paspēt daudz un izdarīt daudz, ja kāds man saka, ka diemžēl nav laika satikties vai es nevaru to izdarīt, nu nav tāds nevaru. Visu mēs varam izdarīt, ja mēs ļoti labi gribam un nu, tā labi saplānojam precīzi savu laiku. Nu, un ko es gribēju ar to teikt, kā vien no piemēriem, otra man māsa strādā par sociālo rehabilitētāju sociālās aprūpes centrā Zemgale Ozolniekos, un ik pēc 2 mēnešiem es aizvedu savus draugus meistarus, kur šos cilvēkus sirmgalvis, es saucu viņus pa vecīšiem, sapucē, kā es saku, jā, tiek sakopti mati, uztaisītas frizūras, nolikoti nagi un sapostas uzacis un tā un tā. Tie tādi svētki ir šiem cilvēkiem, jo arī šie te seniori vecīši, viņi tur nav tāpēc, ka viņi tur grib būt. Un tieši tāpat kā mazi bērni. Viņiem vajag saldumus, un es arī rūpējos, lai šiem cilvēkiem būtu saldumi, jo es visu laiku iedomājos par to, ka mēs katrs varam tur nokļūt, kur mēs negribam. Un tā te nav runa par iespēju, vai tā tiek dot vienreiz vai otrreiz, jo man jau šķiet, ka trešā iespēja nav, ja mēs vispār to varam saukt par iespēju, kad cilvēks nokļūs tur, kur viņš ir, jo mana oma arī savus pēdējos mēnešus pavadīja tur, un es biju pirmais, kurš teica, ka mana oma nekad nebūs tādā iestādē. Un tad, kad mana oma tur bija, man bija jābrauc ļoti, ļoti tālu uz Jaunkaledoniju, uz Austrālijas, 2000 km nevarēja nebraukt, es veselu mēnesi tur dzīvoju, un atbraucu, no mani gaidīja, un pēc nedēļas viņa arī nomira. Un es ļoti daudz ko iemācījos, esot kopā ar šiem cilvēkiem, es redzēju, kas viņiem trūkst, es redzēju, kā strādā personāls, un man gribējās
palīdzēt izveidot šo vidi vēl labāku, vēl skaistāku, ne tikai dāvinot gleznas un lietas, kas ir ikdienā nepieciešamas, bet arī atvedot labus māksliniekus, pats ļoti daudz uzstājoties, dziedot, stāstot par to, ko es daru, kāpēc es to daru. Un tas ir tāds prieks, ar kuru un laimes sajūta, ar kuras ļoti ilgi var dzīvot vēl pēc tam un dalīties ar to laimi, jā, ar prieku asarām. Es par to varu runāt, jo man ir viedoklis, es esmu tur strādājis, es esmu pats uz savas ādas izjūtis to, un man vienkārši ir ko teikt, jo ne jau vienmēr cilvēki runā, jo ir tēmas, kuras nav vērtas sabiedrībai, kuras mēs labprāt arī nedzirdētu, kas arī saistīts ar bērnamiem, ar iestādēm, kas nav slēgta tipa iestādes, un šie jaunieši dara neiedomājumas lietas, un arī neiet uz skolu, bet par tām mēs pievaram acis, jo nu, visiem ir jāstrādā, šādi bērni būs. Vienalga, kā mēs varam nosaukt šo iestādi par struktūru vienību vai ģimenes māju vai kā. Mūžu mūžos tā ir pastāvējis, un Dievs dod, lai šādu cilvēku bērniņu būtu mazāk šajās iestādēs, jo jāstrādā jau ir ar vecākiem. Un ļoti daudziem vecākiem ir ērti nestrādāt, nav dokumenta, nav izglītības, jo viņu bērns ir aprūpēts un nav šī motivācija, lai es savu bērnu, kurš ir izņemts uz neilgu laiku, īslaicīgi vai ilglaicīgi atgrieztu ģimenē, bet tiek pieprasītas daudz dažādas lietas, un, nu, kā vienmēr, nav nekāds jaunums par pienākumiem, mēs piemirstam. Jūs dzirdējāt par Glēzijas tabet māter vienu daļu fakultārdet, ko es izpildu kopā ar Inesi Galanti. Un te laikam jāturpina par mūsu tikšanos jau un satikšanos jau ļoti daudz gadus. Un tas bija jā, viens no maniem sapņiem. Es biju izdomājis, ka man ir jāizsapņo trīs sapņi, kuri ir piepildījušies. Un, protams, šodien man jau ir nākamie trīs un būs vēl un vēl. Un tad tas pirmais sapnis man bija, kas ļoti vēlos dziedāt Doma baznīcā. Jau 8. vai 9. gadu noikuši jau ir skaitļi. Vienu reizi gadā es Ave Marija koncertu izpildu Doma baznīcā, kas ir mans tāds liels notikums. Otrs mans sapnis bija dziedāt kopā ar Inesi Galanti. Nu,
Nu, lai mēs esam jau ļoti labi draugi un piedalāmies daudz kopīgos projektos. Mums ir arī, ko runāt saistībā ar labdarību un Ines Galantas talantu fondu, kur mēs atbalstam arī jaunas talantīgas mūziķas no Latvijas. Un trešais bija mācīties pie pasaules slavenā kontratenora Andreasa Šola Šveicē, kas arī ir piepildījies. Nu, lūk, un cilvēki varbūt kāds nezina, ka šādu balsi nevar iemācīties, ar šādu balsi piedzimst. Un tātad dzēna gados šo balsi sauc par diskantu, un pēc balsu lūzuma tātad vai saglabājās šī te diskanta balss, vai ir vājš falsets, tas nevar, nu, man tas, manā gadījumā nav falsets, bet arī falsetā var dziedāt, un muzikas akadēmijas beidzu kā tenors, bakalaura grādu, maģistra grādus ieguvu kā kontratenors, pirmais dziedātājs Latvijas muzikas akadēmijas vēsturē. Lūk, un jā, man ir joprojām daudz jāmācās pie mūzikas interpretācijas, pie valodām, man ir dieva laime, ka es varu izpildīt dažādu mūziku, ne tikai operu mūziku, kameru mūziku, populāro mūziku, estrādes mūziku, un vēl jau vairāk dažādās valodās, kā piemēram krievu valodā, Rahmaņinovu un Čaikovski, jo šie komponisti nav rakstījuši kontratenoram, bet pārlikumu uz manu balsi, nu, diezgan lielu tādu ažiotāžu ir radījuši Krievijā, un pēc mēneša es došos atkal uz Sanpēterburgu, kur man būs divi koncerti, un tur es izpildīšu arī šoreiz vairāk latviešu mūziku, ko arī visā pasaulē ļoti ņem vērā, tieši valstīs, kurās runā franču valodā un portugāļu valodā. Tad ar lielāko prieku šie cilvēki klausās, kā skan mūsu valoda tik skaisti. Tas par dziedāšanu. Un jā, man apkārt ir labi skolotāji, labi padomdevēji. Esmu piesaistīts nevienai aģentūrai, es pats izvēlos, ar ko es dziedu, kur es dziedu. Un savus partnerus, tā kā man ir ļoti paveicies gan ar Inesi Galanti, ko es cienu, mīlu un vienmēr domāju, kā es saku, man atliek viņai tikai blakus stāvēt, un es jau jūtu no viņas to enerģiju bez vārdiem, ko viņa man iesaka, kā darīt labāk un tā. Mēs esam ļoti labi draugi, skatuvis partneri, par ko es esmu pateicīgs Dievam, par šiem cilvēkiem, kur ienāk manā dzīvē un paliek. Tā kā tas ir ļoti patīkami un ikvienam es novēlu, lai tā būtu, jo tas tādu lielu harmoniju rada un prieku, galvenais jau to prieku, ka tu vari palīdzēt citiem, un ja vēl kāds tiek dziedināts ar mūziku, kuru mēs izpildam, nu tad tas ir ļoti skaisti. Jā, un jūs patiešām, tas ir brīnišķīgs dieva talants tiem cilvēkiem, kam ir šīs te brīnišķīgās balss, un jums tā ir īpaša, un tas, ka jūs dziedat tiešām no visas sirds, šķiet pirms jaungada bija kaut kur televīzijā. Raidījums bija tāds sižets par to, ka jūs dziedājāt Iļļu ciemu sieviešu cietumā, un tas ar kādu jūs atdeju un prieku, un kādu dāmas jūs uztvēra tiešām, tie aplausi bija tik neviltot, tātad tiešām dziedāt no sirds jebkuram cilvēkam, jebkurā vietā, ar tiešām ar tādu mīlestību. Jā, neskatoties to, ka decembrī man bija 23 koncerti, un janvārī tieši pirms zvaigznes dienas es biju izdomājis jau, protams, labāk atpakaļ, ka es vēlos dziedāt cietumā, sieviešu cietumā, jo es nevarēju novēlēt laimīgu jauno gadu. Es teicu, ka katram ir dota iespēja viena, ir dota iespēja otra, bet vai ir dota trešā, tas lai paliek pie katra mums paša. Es stāstīju par savu dzīvi, ka nav labi un nav slikti, bet ir citādāk. Ka varbūt savādāk. Es daudz dziedāju, un tik tiešām, katrs koncerts, protams, manā dzīvē ir atšķirīgs, un Dievs dod dziedāt labi un ilgi, kamēr tevi mīl un gaida un aplaudē, un šīm sievietēm tas bija notikums, un tas bija arī mans notikums dzīvē, runājot vienam pašam, un nesaņemot atbildi. Un to mēs izdomājam manu skolotāju no internāta laikiem, Vēsmu Vītola, mākslinieci, ka 17. gadu
mēs veidojam akciju, dāvināšanas akcijas mazā ziedā lielu mīlestību nesu, un mēģinam gleznas no saviem draugiem, no pašu ģimenēm dāvināt dažādām iestādēm speciālām skolām, un izdomājam arī, ka, protams, mums visiem jābūt ir gleznām mājas, tas ir skaistums, un slimnīcām un cietumiem. Nu, tā es arī pie reizes dāvinot gleznas, kas bija pār 30, uzdāvināja arī savu koncertu, savu balsi. Kur jūs tagad plānojat koncertēt Latvijā? Jā, es esmu atgriezies tikko no Brazīlijas, Rio de Janeiro, un jau pēc divām dienām nodziedāju 6 izrādes Sunciem zēni, tas ir mūziklis bērniem no 1. Līdz 4. Klasē, ko organizē Latvijas koncerti. Pirmdien šīs 3 izrādes būs Jūrmalā, Dzintaros, jaunajā zālē, un trešdien noslēguma 3 izrādes Kongresa namā. Ja kā es esmu ieties arī sliktā un labā tēla lomās, es dziedu mūziklā, kurš ir arī gandrīz viskanējis sīpoliņu piedzīvojumi, ļauno tomātu un labo mandarīnu. No nopietniem koncertiem, protams, tas būs senās mūzikas festivāls jūlijā Rundāles pilī, un Ziemassvētki jau ir pilni, tā kā pašlaik no manas puses ir tāds neliels klusums, jo man vienmēr ir patikusi tā sajūta, lai mans nav par daudz, jo bez mūzikas, kā jau es teicu, man ir ļoti daudz darba fondā, lai rīkot arī igadējo nometni bērniem no daudz bērnu un maznodrošinātām ģimenēm, ko es rīkoju vienreiz gadā, nosaukums sniedz roku iesim draugs, tās ir notikušas jau Jēkabpilī, Skrīveros, Ozolniekos, un šogad 25. jūnijā tā notiks Ikšķelē. Tas arī tāds liels priekadarbs, ko mēs darām kopā ar māsām, aicinām sabiedrībā pazīstams cilvēks, kuri strādā kopā ar šiem bērniem, un gada laikā es mēģinu dabūt visu to labāko, lai šie bērni saņemtu 5 dienās, varbūt kaut kas ir par daudz, bet es zinu, kā bija tad, kad mums bija viena konfekta, mēs dalījām 3 daļās šo konfektu. Tas nav pedagoģiski stāstīt, kad ir jādara tā, kā man bija, es to nesaku, es vienkārši stāstu, jo mēs tik visi gribam, lai mēs izaugt par labiem cilvēkiem un šiem bērniem ar to labo es mēģinu parādīt, ka var būt skaisti un var sasniegt mērķus, ja mēs tiekam virzīti uz pareizām domām, un jo dakteris jau un skolotājs nav vainīgs ir vecāks, ja mēs vispār kādu gribam teikt, ja, tu esi vainīgs, tie ir tādi skaļi vārdi, nu, tā kā es esmu tikai tāds pa vidu, jo manas māsas arī ļoti stingras, un mums ir dažādas nodarbības ar šiem bērniem, lai mēs izzinātu un, nu, palīdzētu attīstīties varbūt kādiem jauniem talantiem, un būt, teiksim tā, nu, kā paraugam, jo pēc kaut kā jau ir jāmācās. Vai jūs, būdams mazs puika, sapņojāt, ka jūs būsiet tāds liels mākslinieks? Kā tas jums ir noticis, vai tas bija tā viegli? Es sevi atceros, jā, kopš 5 gadu vecuma, kad mums ielika bērndārzā, un manā bērndārza audzinātāja mācījās Rīgā, Rīgas mūzikas internāta vidusskolā, viņa teica, ka obligāti jāsūta visi bērni šo skolu, un tad, kad man pieaugušie jautāja bērnībā, par ko es vēlos kļūt, man vienmēr bija gatava atbildi. Un tik tiešām tas ir no 5-6 gadu vecuma, es vienmēr atbildēju, ka es vēlos kļūt par Žoržu Siksnu. Un tu man liekas, jā, un jā, es vēlēs arī kļūt par aktieri, bet tur es varu izpausties savās izrādēs. Tad, kad es atveru savu liecību un es redzēju, ka mūzikā klavieru spēlē solfedžo man ir nu, vislabākās atzīmes, tad es arī, beidzot vidusskolu, arī sapratu, ka man jāiet mācīties tālāk mūzika, un es izgāju šai dzīves mūzikas skolai, akadēmijā 8 gadus, liegot maģistra grādu, un saprastu, ka es esmu pareizā ceļa, jo es daru to, kas man ļoti patīk, es negribu savos 39 gados darīt to, kas man nav ērti.
šat tad jau tas mums ir visiem jādara. Bet es esmu laimīgs un aicinu jebkuru cilvēku iesaistīties savā komandā, jo nevienmēr ir vajadzīgi līdzekļi, lai mēs kaut ko varētu uzdāvināt. Jā. Jo tāpat jau mēs esam unikāla valsts ar savu ziedošanu, ar savām kastītēm veikalos. Tāpēc es saku, mums ir dziesmu svētki, kapu svētki un dienas, kad mēs raudam un ziedojam. Un tad mēs katrs varam izvērtēt, vai mēs savos 100 gados esam malači, vai tomēr vajag padomāt par to, kā mēs varam izdarīt labāk. Jo ikvienam mums apkārt ir cilvēki, kuri gaida palīdzību, un cilvēks, kurš īsti grib saņemt kaut ko, nevienmēr prasa. Tāpēc būsim vērīgi pret savu ģimeni, vienmēr pateiksim ar labu nakti, vienmēr pateiksim labrīt, jo dzīves pavadiens varbūt ļoti trausls un īsti, tāpat kā ledus uz Daugavas. Mēs visi mīlam sevi, bet, nu, tā kā es saku, nu, izdarīsim tos trīs labos darbus ne sev katru dienu, bet citam cilvēkam. Paldies jums, Sergei, par to. Tātad mūsu studijā Sergejs Jēgers par to, ka jūs šajā reizē esat Agapē un no atvadoties vēl kāda Sergeja dāvana. Jā, kopā ar Inas Galanti no Festivāla Samaritāna jūs dzirdēsiet Andrew Lloyd Webera pie Jēzu no Rekviema. Lai mums visiem viss ir labi, uz redzēšanos!